hei, visi tā pa vēlam uzmanīgi, uzmanīgi. Un Agnes sāc čakarēties tur un aiziet! Garlaicīgā vēsture par to, kas es biju filmā. Es sāku kā režisora asistente. Un es biju domāt, man liekas, tikai uz kaut kādu mēnesi. Nu, kamēr atnāk kāds, kas to prot labi, tā kā ķipa darīt labāk. Man ir klapīte, kas bija neatņemama manā filmēšanas laukuma tāda patrabūtika sastāvdaļa, jo es arī situ klapīti. Tad pārsvarā mums nebija cilvēks, kas sita klapīti, mums sita arī klapīti. Uzraksts Kriminālas ekscelences fonds ir no pirmās filmēšanas dienas, kas tur ir ar sarkanu marķieru uzrakstījis. Nu, tas tā, lai ilgajiem laikiem saglabātos, un tad tā arī saglabājās. Rekur. Lielas iespējas tomēr uz to bija arī, uz to, kāda filma ir sanākusi, un kāda viņa redzēs cilvēku uz ekrāna, ir no tā, ka tas tomēr ir brīvprātīgo projekts, un tad cita enerģija. Kas tagad nav, o, praktikants uz ekrāna. Jā, es spēlēju arī praktikanti. Es nezāk, varbūt baidījos, jo man nav baigā pieredze, tāpat kā lielākajai daļai man arī nav pieredze spēlēt uz ekrānu. Un es, teiksim, godīgi, es diezgan ļoti baidījos arī būt uz ekrānu. Man liekas, ka tas ir diezgan briesmīgi, jo man nepatīk filmēt tieši. Man liekas, ka FM ir tas kaut kāds, nezinu, fizģeku mūs, kas ir... mēs tādi visi kaut kā savā ziņā atšķirīgi un līdzīgi uz kaut kādām notīm. Viss, jā. Endklāt.